Labdien! Labdien! Kas tev šodien notiek? Kas jūs esat? Nē, nu es esmu Dita. Dita? Jā. Bet kas jums te notiek? Kas jums pa mājaslapu ir? Oh, Harley Owners Group Riga Chapter Latvija 10 gadu jubilejas svinības. Oh. A tur tajā lielajā ģildē noteikti 25 gadu Pilsoņu kongresa jubilejas svinības. Pilsoņu kongresa, vai? Zināt, kas tas tāds ir? Jā. Nu, redz. Bija man pilsoņu pārste. Redziet, no 11. Līdz vieniem tur būs valsts vīru runas, kas ka viņi stāstīs, kā viņi īstenībā to pasākumu nograva. Ja? Un pēc tam divos ir paši pilsoņu delegātu. Tikšanās, tur jūs varat izpausties un pateikt, ko tagad darīt tiem pilsoņiem, senpilsoņiem. Jūs pati pasi saglabājusies vēl? Jā. Jā? Un pēc tad pasakiet saviem draugiem, jā? Un galvenais, protams, ir divos. Šeit patās, brīvi ieeja, jā? Lielajā ģildē. Nu, ko mēs tur darīsim? Mums ir cits. Kā? Cits interesi. Nu, vai te jums te vajag īstu naudu? Kas nozīmē? Pašu pārvaldītu. Ko tas nozīmē, viņš prasīja? Cilvēks prasīja, ko tas nozīmē īsta nauda. Viņam esot pat pilsoņu kongresa pase. Bet viņš pilnīgi nesaprot, ko tas nozīmē. Viņš labāk uzticās Harley Davidsonam. Un es viņu saprotu. Bet mums vajadzētu to lietu pamainīt, vai ne? Jā. Nepazini, jā. Pēc. Protams, ka pazinu. Vēl atliek tev tajā tautas metalī. O, puķīts mums atved. Šitās puķītes ir uz kā, kas pasūtīts? Klausies, meiteni. Kā lūdzu? Klausies, meiteni, kas pasūtīja, tam apteredzā. Jūs vecmāmiņi? Nevajag būt, jā. Vecmāmiņi ir labās. Kas pasūtīja, tam apteredzā. Kārlis Nece. Jā, jā, viņš ir aizņemts. Viņam droši vien vēl darbs šorīt. Čau! Čau! Čau, zāle! Čau, vēl kāpēc neviens man nezināja, ka jūs te būs. Patik vēl trūk. Vēl jāapziņo, visi iedomājies. Būtīt paņēm. Rāku lepnes es palīdz, ka nepazīst. Čau, čau, čau! Čau, Inkim! Sveiks! Apsveiks tev, ka mēs tomēr uzvarējām. Grāmatīs pakai, gribu uzfilmēt. Jā. Tu vajadzētu noģērties, ne? Thank you.
šī ir tas video, ja? Augšā arī, ja? Veiksmīgi realizēt dzīvi. Tur augšā vēl ir. Nē, nē, desmit tos sākās video. Labdien, vīri! Represētājs, cīņītājs. Es esmu mūsu dzimta visvairāk represēta, jo divi bija leģionārā, tos nošāva, ar to, ka dezertēja.
un vēlāk viņi izgāja salpi, tēvs izgāja salpi, visas piecas koncentrācijas nometnes, šodien meklēja, ienāca Krievs iesauca un brāli sarkanārmijām, bet jūksas skrita kā sarkanā. Es esmu no abām varām represēt, bet piešķirts status var nav. Tādēļ, kad es ne, esmu dzīves palicis, bet es biju 10 gadi, viņi neuzskaita, kad es partizānus atbalstu. Tie man viss ir nofotografēt, man pilna atpilka no tādām fotografēm. Tas bija 87. Gadā, Alfreds Rubiks. Jā, jā, jā. Tie, kas iet pie pieminekļa, tie visi ir redzami. Bet tā kā bija... O, tagad paši pateiks. Tu reiz to pateikt runu, o tu pateiksi runu. Labi? Tu šito visu pateiks. Viņš smuki dzied tautas dzies. Tagad tausti. Labi? Nu jā, nē, es varu to visu pateikt. Tad tā ir. No šodien varētu teikt, viens pūķis ar daudzām galvām, tas ir vienā, visa šīs partijas ir kā pūķa dažādas galvas. Jo faktiski, kad tu paskaties tur, vai ne, nu patiesā dzīve, ne patiesā dzīve, bet es viņu pazīstu vēl visu, ka viņi iet kopā medībās. Tas ir viens zērs, viens nezērs, jā. Alisko ir saimā. 7000 Thank you.